Iepriekšējā novada reforma atstājusi vairākas lietas pusratā. Viena no tām – Garkalnes pagasta dalīšana. Turīgo pierīgas pašvaldību Garkalni pirms 4 gadiem daudziem par pārsteigumu kartes zīmētā iekļāva jaunajā Ropažnovadā. Tagad Garkalnē novada centrs atkal varētu mainīties. Likumā īpaši noteikts, ka Ropažu un Ādažu pašvaldībām jāizlēm par Garkalnes robežu grozīšanu. Jau ir iestrādāta savā ziņā tāda konflikta situācija, ka divām pašvaldībām ir jāvienojās, respektīvi par Garkalnes iedzīvotāju nodokļiem. Garkalnes pagasta iedzīvotāju konsultatīvās padomes pārstāvis stāsta, ka abām pašvaldībām vienoties nav viegli, jo Garkalnes teritorijas zaudēšana Ropažiem nozīmētu robu budžetā. Tomēr vairums garkalniešu vēloties būt kopā ar Ādažiem. Ja mēs skatāmies uz pagājušā gada novembrī notikušo iedzīvotāju aptauju, tad lielākā daļa, tieši tie, kas piedalījās, ir par pievienošanos Ādažiem. Tur ir izņēmums, ir divi ciemi, kur varbūt tas balsojums nav bijis tik aktīvs, kur var redzēt, ka viņi tā kā vairāk sliecās uz Ropažu pusi. Aptaujā piedalījās katrs piektais Garkalnes pagasta balsstiesīgais. No viņiem 2/3 atbalstīja pievienošanos Ādažiem. Ropažu novada domē gan uz šiem datiem skatās citādi. Tur uzskata, ka aptaujā piedalījušies pārāk mazi iedzīvotāji, lai viņu dēļ atvadītos no visa pagasta. Tādēļ Ropažu doma piedāva atdot Ādažiem tikai teritorijas ap Lielo un Mazo Baltazaru, kur balsojums bijis vispārliecinošākais. Jā, šis ir kosmētisks, šis ir viss audzējošākais variants attiecībā uz to, lai Garkalnes pagasta tādu kultūru, vēsturisko vai tādu teritoriālo identitāti vienkārši nesagrautu totāli. Mēs nevēlamies iet kaut kādu ceļu, kā savulaik pēc otrā pasaules kara, kad, nezinu, Āfrikas karta zīmē, droši vien tur vairāk ar lineālu un zīmulu vienkārši darbojās, nevis ņēma vērā kaut kādas citas apsvērums. Mēs savu lēmumu balstījām tikai un vienīgi uz iedzīvotā aptaujas rezultātiem, un tas lēmums, kāds ir pieņemts, ir mūsu piedāvājums par šo Garkalnes pagasta sadalīšanu. Ādažu novada domē īpaši darba grupa pašlaik vērtē kaimiņu novadu uz zīmēto karti. No domas priekšsēdētājs teiktā izriet, ka deputāti savu viedokli vēl nav izteikuši, bet pašvaldības speciālisti, ievērojot plānošanas principus, sliecas atbalstīt teju visa Garkalnes pagasta pievienošanu Ādažiem, ko atbalsta arī vairums aptaujas dalībnieku. Ņemot vērā to, ka nav definēts, kā mums šo vienošanos jāpanāk, mēs šobrīd saskatām, ka labākais veids ir šīs sarunas, un tomēr kāds būs tas formāts, kā abas domas pieņems ekvivalentus lēmumus vai spēs vienoties par vienu variantu vienā vai citādā izpildījumā, to vēl rādīs šīs te tikšanās. Ādažu pašvaldība jautājas Saeimas juristiem, bet nav saņemta atbilde, kā deputātu griba par Garkalnes dalīšanu būtu izpildāma. Es domāju, bez Saeimas iejaukšanās un bez ATR likuma atvēršanas nebūs iespējams. Administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likuma atvēršana Saeimā draud izvērsties par grūti vadām procesu. No vienas puses deputātiem pēc iespējas ātrāk jāizlemj Varakļānu liktenis, jo pievienošana Rēzeknes novadam neatbildes Satversmei. Taču no otras puses, atverot likumu, deputāti varēs sniegt priekšlikumus par jebkuru no citiem novadiem, krietni sarežģījot iespēju likumu laiku aizvērt pirms nākamā gada pašvaldību vēlēšanām. Ņemot vērā, ka koalīcijā nav vienprātības, likumu pagaidām nekustī. Jums ar taisnībā nomenanžēt nebūs droši vien vienkārši, bet viens stāsts patiešām, kāpēc vajadzētu atvert likumu, tas ir Varakļānu pievienošana. Ja? Un droši vien šeit ir vairākums par to, ka pievienot Madonai. Tikmēr uz galda lēnām sāk rāties citu novadu sadalīšanas iniciatīvas. Garkalnes jautājumu liek atrisināt likums, bet Ādažos pašlaik norit aptauju par Cārnikavas pagasta atdalīšanos, Ikšķilē daļa iedzīvotāji grib atšķelties no Ogres novada, Kandavā no Tukuma, Rojā no Talsiem. Mārupas novads jau ir nobalsojis par Babītes novada izveidošanu, Jelgavas novads savukārt par Ozolnieku novadu. Uz Ikšķili varētu tā tautas valodā teikt, ja tas ja, pie laba akumulātoru pievieno vājāku akumulātoru, abi divi jaudīgi nekļūs. Ja. Parakstu vācējus Ikšķils atdalīšanai no Ogres novada šondēļ uzklausīja Saeimā izveidotā administratīva teritoriālās reformas rezultātu izvērtēšanas apakškomisija. Starp argumentiem tika minēts tas, ka pirms reformas Ikšķila bija finansiāli spēcīga, varēja pat iemaksāt naudu fondā trūcīgākām pašvaldībām, bet tagad ikšķiliešus apdalot ar investīcijām un izglītības finansējumu.
Ja kaut kas nestrādā, man liekas, jo ātrāk, jo labāk ir tiešām kaut ko pamainīt un okay, daram. Nu, man liekas, neviens uzņēmējs nepateiks, ka viņš ai, kaut kas neied, vai pagaidīšu vēl 4 gadus, kā jau redzēs, kā tur būs. Ja ne? Ikšķila Ogres novadā ir spēcīgāk kā agrāk. Ogres mērs Egils Helmanis, lai aizstāvētu Ikšķils atrašanos Ogres novadā, no avīzes citēja bijušā Ikšķils mēra Induļa Trapiņa viedokli. Nav tā, ka šī biedrība pārstāv pilnīgi visus Ikšķils novada iedzīvotājus. Nu, atceramies to, nav tā. Trapiņa kungs, mēs viņu pasaucām pie galda, mēs viņam, kaut kā mums bija pilnīgākais pārsvars. Mums ir 51%, mēs varētu pilnīgi valdīt un skaldīt. Bet nē, mēs vēlamies, lai Ikšķils novads arī attīstītos. Mēs attiecīgi arī apakškomisijā izskatām visus iedzīvotāju iniciatīvas domeslēmumus, kuras ir pie mums vērsušies un kuri grib klātienē ar mums tikties izrunāt. Mērķis vairāk ir, lai izprastu un saprastu to situāciju, kāda tagad ir valda. Kā jau arī šodien jūs redzējāt piedalīties, šī bija tāda varbūt ilga un mazliet pat emocionāla, jā, attiecībā uz Mārupes Babītes novadu, tur pavisam cita noskaņa bija, tur gan iedzīvotā iniciatīva, gan novada vadība ir vienisprātis. Koalīcijas partijās atzīmē, ka laika ir ļoti maz nopietnām izmaiņām. Kā sacīja viens no deputātiem, pēc precībām apvienot mantu bija vieglāk, nekā būs to šķiroties dalīt. Tomēr vismaz atsevišķas izmaiņas gribētu panākt valdības partija Zaļo un Zemnieku savienību. Piemēram, atteikties no normas, kas liek vairākām valsts pilsētām līdz 29. Gadam apvienoties ar novadiem. Mums ir vēstules no Ventspils, Ventspils novada, no Jelgavas novada, no Jelgavas, par to, no Augšdaugavas novada, par to, kā viņi nevēlas apvienoties. Ja? Es domāju, šo arī normu svitrot nebūs grūti, tāpēc, ka šobrīd viņi jau dzīvo atsevišķi. No valsts pilsētu un apkārtējo novada apvienošanas grib atteikties arī opozīcijā esošā apvienotā saraksta deputāti, kur ir visaktīvākie novada reformas pārskatītāji. Viņi šodien arī iesniedz grozījumus likumā, lai Garkalns pagasts pievienot Ādažiem un izveidot vairākus jaunus novadus. Summējot, es gribētu teikt, tas ir šīs saimes pienākums un atbildība sakopt to, ko iepriekšējā saime neizdarīja. Viņi ir atstājusi likumā bardaku, viņi ir atstājusi neskaidrību gan valsts pilsētām, gan arī novadiem. Likuma atvēršanai gatavojas arī opozīcijā esošā Nacionāla apvienība, kura pašlaik aptaujā partijas nodaļas, lai uzzinātu biedru intereses novada robežu grozīšanā.